Pēdējo gadu laikā Daugavpilī ir ievērojami pieaudzis to cilvēku skaits, kuri izvēlas braukt ar divriteni. Šī ērtā un vidēji draudzīgā transporta līdzekļa cienītāju skaita pieaugumu lielā mērā veicina aktīva ceļu un atpūtas infrastruktūras attīstība, kas sniedz atbalstu arī jaunajiem uzņēmējiem viņu centienos izmantot jaunās iespējas savu biznesu uzsākšanai. Vēl viens būtisks stimuls savas uzņēmēja darbības uzsākšanai ir pilsētas grantu programma Impuls. Daugavpils pašvaldība to īsteno jau 4. gadu. 3 gadu laikā finansiālo atbalstu ir saņēmuši 27 jauno komersantu projekti. Radītas aptuveni 100 darba vietas. Pagājušā gadā biznesa ideju konkursa uzvarētāju vidū bija divas firmas, kas piedāvā velospēdu nomu. Pilsēta tagad daudz dara velo attīstībā, tiek būvēti veloceļiņi, teiksim, stropu parkā, promenādes, kuras arī daļai varēs izmantot kā veloceļiņas. Un tāpēc bija interese arī atbalstīt vairākus projektus. Tie bija divi projekti, SIA Sveis un SIA Velo Dvinsk, kas nodarbojas ar velosipēdu nomu. Tātad labos laika apstākļos, vismaz no maija līdz septembra mēnesim, mūsu iedzīvotāji varēs nomāt velosipēdus un izmantot tos pilsētā. Viena no firmām specializējas mobilajā velospēdu nomā pēc turistu pasūtījuma, kuri apmetas viesnīcās, tomēr tās pakalpojumus var izmantot arī pilsētnieki. Labvēlīgos laika apstākļos un brīvdienās pieprasījums pieaug. Viesnīcā Home Life Hotel nomas punkts darbojas kopš šī gada māja vidus. Pēc aptuveniem aprēķiniem nedēļā tiek iznomāti 7-10 velospēdi. Firmas vadītāja Svetlana Azubina atzīst, ka piedalīties biznesa projektu konkursā lielā mērā pamudināja Daugavpils domes atpūtas infrastruktūras turpmākās attīstības plāni. Taiskaitā promenāžu būvniecība. Pašvaldības atbalsts ļauj cerēt uz biznesa paplašināšanu. Ir liels prieks par to, ka mūsu pašvaldībā doma par jaunātni un par mūsu biznesu un atbalsta mums. Nikolais Petrovičs labprāt izmanto velospēdu. Pēc izglītības būdams finanšu analītiķis, viņš spēja veikt precīzus aprēķinus un ņemt vērā vienu no galvenajiem kritērijiem, ko konkursa komisija izvirzīs biznesa ideju novērtēšanai. Idejas atbilstība Daugavpils attīstības plāniem. Tā ir kā laba iespēja mums, ka izdarīt kaut ko pilsēta labumam, jā, un principā mums tā patīk. Man vienmēr ir prieks, ka es redzu mūsu velospēdus pilsētā. Izpētot pieprasījumu, jaunie uzņēmēji grasās atvērt vēl divus velospēdu nomas punktus – Daugavpils cietoksni un sporta trasē Stropos, kā arī paplašināt sortimentu, piedāvājot skrējriteņus, bērnu velospēdus un kalnu divriteņus. Šogad pašvaldība ir palielinājusi finansējumu projektiem grantu programmas Impuls ietvaros līdz 60 000 eiro. Maksimālā summa vienas biznesa idejas atbalsta līdz 7 000 eiro. Pieteikumi dalībai konkursā tiek pieņemti līdz 31. augustam, Krišāna Valdemāra ielā 13, 304. kabinetā.